Sestdienas unikālajā akcijā grāmatu draugu ķēde piedalījās arī Burtnieku novada bibliotekāri un viņus atbalstošie grāmatu draugi. Bijām klāt sestdienas rītā, kad visi vēl tikai devās uz Rīgu. Lai arī diena solījās būt augsta, burtniecieši atzina, ka šādu vienreizēju pasākumu nevar laist garām. Mēs esam tā diezgan silti saģērbušies, kamzolīši un zeķītis un cimdiņi. Kad izdomājāt, ka jūs arī gribat tomēr? Tas viss tā sašūpājās jau vasarā, kad mēs uzzinājām, ka būs šī te grāma draugu ķēde, kad vispār tika izplatīta informācija, kāda būs pasākuma sakarā Rīga 2014. Un tā, mēs jau kopš vasaras mēs gaidījām to brīdi, kad varēsim pieteikties iesākumā pie doma, ka varēs pieteikties tikai ielogoties 2014. Mājaslapā un pieteikties individuāli, bet beigās izrādījās, kad vairs saorganizēt arī grupas, un mēs kā grupa arī pieteicāmies. Burtnieku bibliotekāri bija arī padomājuši par to, lai starp daudzajiem grāmatu draugu ķēdes dalībniekiem viņi kā kopēja komanda būtu pamanāmi. Mums ir attiecīgi arī Burtnieku novada logo kā emblēmiņu, kuru mēs piespraudīsim, lai mēs būtu atšķirīgi no visiem pārējiem. Un mums ir arī visiem zaļas šālītes, tā kā mēs tādi pavisam tādi kā no ezera, zaļa zila ezera. Jā, tā gribējās, lai visi, ka jūs kopā braucat? Jā, protams, jā. Jā. Tieši Burtnieki iezīmējās arī. Tieši tā, lai mēs atšķiramies no visiem pārējiem. Tā kā grāmatu draugu ķēdē dalībnieki mainījās ik pa pusstundai, burtniecieši šai dienai bija saplānojuši arī daudzveidīgu kultūras programmu. Grāmatu ķēdē mēs būsim no 1 līdz pusdiviem tā laikā. Un vakarā mums ir kultūras programma Jaunā Rīgas teātrī. Skatīsimies Oņēgiņas komentāri. Un pa šo laiku no pusdiviem līdz teātrim, tad man būs Rīgas apskate, būs izstādes Edīta Pauls Vīgner Dailes teātrī un Dzintars Dabas muzejā un Helēna Henriksona Bastei galerijā. Arī Ķīpselā ir uguns skulptūras un tā kā pasākumi ir ārkārtīgi daudz. Un izgaršošana Rīgas centrāla tirgu un autoostā pasākums, tā kā, jā, daudz. Tad droši vien tā pie viena, ka esat noorganizējuši šo braucienu, lai tiešām. Jā, tad lai tiešām arī pilna programma, mēs jūtamies gandarīti par to, kas dienā ir bijis. Kā zināms, akcijā Gaismas ceļš grāmatu draugu ķēde no Latvijas Nacionālās bibliotēkas pašreizējās mītnes vietas Krišjāna Baronielā līdz jaunajai Gaismas pilsēkai Pārdaugavā piedalījās vairāk nekā 14 000 cilvēku, no rokas rokā nododot ap 2 000 grāmatu.